Bet piedaloties vairāk nekā 300 dalībniekiem no visas Latvijas, Rīgā šodien aizvadīts fonda nāca līdzās rīkotais lielkoncerts. Cilvēkiem ar invaliditāti un īpašām vajadzībām koncerts ir iespēja nevien attīstīt savu muzikālo talantu un dziedāt prasmi, bet arī satikt līdzīgi domājošos un draugus no tuvākām un tālākām vietām. Vairāk Vītis Ānstrates reportāžā. Gadīgā Emīlija Liepiņa dzied solo dziesmai Atveriet gaismai sirdis. Skolā es dziedu skolas korī un arī es eju arī dziedāšanas pulciņā atsevišķi pēc skolas. Un šī nav pirmā reize, kad es uzstājos, bet vienmēr ir neliels uztraukums. Bet šoreiz ir neliels uztraukums. Bērna kājas līdz pat sirmam vecumam kopumā ap 300 cilvēku šodien kāpa uz lielkoncerta skatuves. Pirmo reizi tik plašā pulkā kopš Covida pandēmijas. Un šis ir ļoti, ļoti svarīgs socializēšanās process. Tam ir tikpat milzīga nozīme, kā viņi nāk kopā un viņi satiek draugus. Un tagad, kad viņi brauc uz Rīgu, viņi jau satiek viens otru un saka, o, sveiki, čau, satiekamies. Ja? Tāpēc šim notikumam ir tāda dubulta slodze gan kultūras kopšana un talantu, gan arī šī sociālā puse, kas ir tikpat svarīga. Fonds nāca līdzās šogad lielkoncertu rīko 27. Reizi un gadu gaitā šajos koncertos savu talantu attīstījuši un pieslīpējuši ļoti daudzi cilvēki ar īpašām vajadzībām. Vita Anstrete, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.